un seno ķieģeļu tiltu. Kopējās būvdarbu izmaksas ir nedaudz virs 1 miljonu eiro, to starp 619 tūkstošus sedz Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzekļi. Nu, te arī var redzēt, kā šis te vērtas tornis, kā tas izskatās tumsā skaisti izgaismots. Divi zaķi ar vienu šāvienu. I tornis smuki izskatās, i no torņa smuki izskatās. Jā, nu, torņi daudz Latvijā skats torņi, bet Kuldīgu šķiet no augšas laikam, jā, vecpilsēta nebija redzēta. Tā kā tas varētu būt viens labs jaunievētums tur. Nu ko, par laiciņiem? Protams. Kopš vakardienas Latvijā spēkā brīdinājums par apledojumu, jo lietus līst, temperatūrai esot zem nulles. Daudzi, kas šorīt jau mērojuši ceļu uz darbu, droši vien to arī sajuta. Jā, pie Rīgas pagaidām gan vēl ne, par laimi, bet cik ilgi gaidām atkal un kāds laiks mūs sagaida vispār šajā nedēļā? To pārunāsim tūdaļ ar kolēģi Tomu Brīci. Labrīt, Tom. Labrīt. Tātad tiešām mēs nemanījām, to arī saka, ka dati arī vēl nelieciena, kā Rīgu tas būtu sācies, bet tad, kur apledojums visstraujāk šorīt tiešām jau veidojas un cik pamatīgi varbūt būs vai kaut kur jau uzlabojas situācija? Vēl neuzlabojas, bet no dienvidiem nāk gan siltums vienlaikus, gan lietus. Šobrīd Kurzemes dienvidi, Zemgales dienvidi, Lietuvas pierobeža un Latgales dienvidi. Nu, tas iemesls, ka tas siltums nāk ļoti lēnu un sākumā tas ieplūst augstākos atmosfēras slāņos pie mums uz zemes vēl ir saglabājis maziņš mīnusiņš, bet tur, kur ir lietus mākoņi, ir jau plus grādi. Šorīt jau kilometra augstumā temperatūra ir plus 5 grādi, pie mums uz zemes ir Rīgā 0, vidzemē pat mīnus 4 grādi. Un tā kā tas process ir ļoti lēns, tad būs lielākajā Latvijas daļā priekšpusdienā tā situācija, kad līst un temperatūra ap 0, bet ziemeļu vidzemē visu dienu temperatūra saglabāsies 0, mīnus 1, mīnus 2 grādi. Smidzinās lietus, tā ka vissliktākā situācija būs pēcpusdienā vakarpusē vidzemē. Pārējā Latvijā tagad rīta stundas, kad sāks smidzināt un uz pēcpusdienu jau kusīs temperatūra pakāpsies virs nulles. Kāda laikapstākļi tālāk nedēļā uz priekšu mūs sagaida? Nu, pelēcīgi. Šī būs pelēcīgā nedēļa, jo izskatās, ka tāda debesu skaidrošanās nopietnāka gaidām tikai brīvdienās, kas gan ir, manuprāt, laba ziņa, ka vismaz brīvdienās laiks būs saulains. Un situācija kopumā ir tāda, ka virs Krievijas saglabājas diezgan augstas gaismas, no rietumiem pie mums cenšas ieplūst siltums, bet nu, tas atnāk līdz Baltijai un tepat arī apstājas un atdziest. Un līdz ar to Latvijas austrumdaļā atkusni šonedēļ pat īsti nejutīs. Alūksnes, Balvu, Gulbenes pusē visu nedēļu temperatūra būs mazlietiņi zem nulles, Kurzemē mazlietiņi virs nulles un arī naktīs tur kādā brīdī piesals. Līdz ar to kontrasts diezgan liels. Vēl iepriekš izskatījās prognozēs, ka Kurzemē varētu šonedēļ iestāties meteoroloģiskais pavasars, jo tie daži grādi virs nulles varētu noturēties vairākas dienas, bet nu izskatās tomēr, ka nedēļas otrajā pusē arī naktīs tur mazlietiņi zem nulles, līdz ar to nu, par nekādu pavasari šobrīd mēs runāt nevaram. Nokrišņi nebūs pārāk daudz, bet katru dienu kaut kas sīks no debesīm un ar aplidojumu jāreikinās. Varbūt tas nebūs tik plašs un tik pamatīgs kā šodien turpmākajās dienās, bet vienalga ar to ir jāreikinās visiem satiksmes dalībniekiem. Bet nu, tādu dinamisku pārmaiņu šonedēļ patiešām nebūs, jo temperatūra ap nulli turēsies. Tā ir laba ziņa, pagaidām vēl upes turēsies krastos, kā mums te visu ziemu ir gājis, brīžiem tās panāk vaļā, apludina krastus atkal sasalst, šobrīd ir ciet. Nu, nāks tuvāk pavasars, tad jau tā dinamika būs lielāka. Bet Eiropas rietumdaļā, kur tas siltums valda šobrīd, nu, piemēram, tepat netālajā Polijā, Čehijā visu nedēļu būs ap plus 10 grādiem, nedēļas vidū pat virs 15 grādiem. Rietuma Eiropā ir ļoti pavasarīgs laiks, un ne tikai šobrīd, bet jau iepriekš arī bijis. Un tiem, kam Latvijā nav gan ar sniegu, jo ir tādi cilvēki, kas dodas uz Alpiem slēpot šajā laikā, kas ir nu, ziemas beigas, pavasars, marts vēl ir ierasts laiks, kad tur dodas Alpos šogad ļoti maz sniega, ja dodaties uz Alpiem, tad pārbaudiet, vai tajā jūsu nolūkotajā kūrortā sniegs ir, jo līdz kilometram, pat mazliet virs kilometra ir slēpošanas trases, kur sniega vai nu nav, vai tiek uzturētas mākslīgās sniega trases, tā kā tur ar to ir bēdīgi, bet nu, uz rietumiem noteikti var braukt pēc pavasara nevajag pārāk tālu braukt. Gotiņas ar vārgulīšiem jau staigā. Jā, tur staigā, un rietuma Eiropā varētu teikt tā, lielākoties ziema ir beigusies, bet tuliņ tad plašāk par brīdinājumiem, kas spēkā Latvijā, tā tad ziemeļvidzeme ir tā vieta, kur aplidojums šodien saglabāsies visilgāk un būs vispamatīgākais, jo tur gaisa temperatūra būs zem nulles. Braukšanas apstākļi šobrīd tikpat kā visos reģionos ir ar slideniem ceļiem, tā tad Kurzemē mazliet labāka situācija un pagaidām vēl vidzemes ziemeļos, kur nokrišņi nav sākušies.
Bet, kā jau redzams, brīdinājuma kartē otrā līmeņa oranžais brīdinājums spēkā ir Latvijas ziemeļdaļā, dzeltenais dienvidos, jo, kā jau teicu, pēcpusdienā gaisa temperatūra paaugstinoties lielā daļā valsts jau apludojums kusīs izņemot ziemeļos. Un gaisa temperatūra šobrīd ir no mīnus 4 grādiem Alūksnes pusē līdz plus 1 grādam Liepājas pusē. Nu, pārliecinoši lielākajā valsts daļā tā ir ap nulli, un dienvidos parādījies arī ir lietus, kas tātad arī nes apludojumu. Un nākamajā nokrišņa kartē jau arī redzēsim, ka dienas gaitā visā Latvijā gaidāms lietus. Pārsvarā tas būs sīks smidzinošs lietus un gaisa temperatūra dienas gaitā palēnām kāps uz augšu, bet ļoti lēnām pēcpusdienā Liepājas pusē sasniedzot plus 3 grādus pārējā valstī ap 0 plus 2 grādiem. Ziemeļvidzemē tā arī saglabāsies zem 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem. Mērens austrumu vējš stiprākās brāzmas vidzemē, kurzemē līdz 10-14 metriem sekundē. Rīgā arī apmākusies diena ik pa laikam līņās un gaisa temperatūra šobrīd galvaspilsētā 0 grādu, bet dienas gaitā līdz plus 1, plus 2 grādiem tā, ka vēl priekšpusdienā esam uzmanīgi. Ja ielas un ietves, kur nokaisīts ar sāli, kusīs diezgan labi, tad būs vietas droši vien, kur sāls nav trāpījis un tur noteikti būs slideni. Par dažām turpmākajām dienām tad saglabāsies kontrasti. Austrumos sals, rietumos neliels atkusnis, piemēram, rīt no mīnus 2 grādiem Latvijas austrumos gan naktī, gan dienā līdz plus 2, plus 3 grādiem Liepājas pusē. Joprojām apmācies laiks sīki nokrišņi pārsvarā smidzinošs lietus. Trešdien pastāv iespēja, ka vietām galvenokārt Kurzemē debesis var skaidroties, bet lielākoties jau tāpat būs pelēcīgs. No mīnus 7 grādiem Latvijas austrumdaļā līdz plus 4 grādiem Kurzemes pusē dienā. Tātad joprojām neliela mīnus austrumos, neliela plus rietumos. Pareizs laiks ir nu jau tieši 7. Labrīt. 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 Pirmdiena, 12. Februāris.